Mēs jau filmējām. Pirmā saruna mēs reāli šodien Madaru un Galdiņu visu mēs tā filmējām. YouTube kanāls. Tagad viņa liela. Īstenībā es par to prasīšu. Sorry. Honorāru. Nu re, super. American smile. O jā. Jā. Tā, nu? Ai, filmējā. Nu jo, nu. Jā. Čau. Nu, es domāju ap kaut kādiem, nu, kad tas nezinu, man tikko viena drauga nāk atnācis tikai. Tā kā es tev zvanīšu. Pat viņai tā grafiks nāk. Viņai ķipa kaut kas jā, pēc tam ir vēl brālēns arī jāstiep. Ar kuru trolēju būs? Jā, es zinu, bet pie kurš trolēju būs? Viņai arī tāpat kā tev šreišais. Viņai vispār 8 dienas. Ā, nu davāj. Viņa sēdēm brauc prom, viss. Turiet lietu, viņa reāli vairs nav Rīgā. Viņai ir nenormāli viss saplānots. Jā. Labi, davāj. Jā, es uzmanīšu. Mēs ķipa iedām višķiņā, jā. Iedām. Nu, kaut kādas tur. Davai, čau. Picas kaut kādi gabaliņi bija vai kaut kas tad. Mēs šitos tev uzēdām. Līva būs sausiņas. Nu, ko nu visu vajag? Tu redzēsi, ka būs laimīgi pēc 5 gadiem. Tas jau ir lavašs. Vai tas bija? Nē, lavašs savās. Es šito te ēdzu diezgan normāls pagājušajā. Nē, paldies. Tā. Ko es gribētu? Beidz filmēt! Ko? Nu, tā kā! Mēs tik izbeidz! Nu, izbeidz!